Re, viss ēters ir te! Jau kopš svētdienas rudens mūzikas un mākslas pasaulē ir ielikta jauna bilde, ar precīzāk būtu teikt jaunās bildes. Festivāls, kas jau 31. Gadu pulcē dažādu pauģu un žanru izpildītājus. Kas ir šīs ilgās tradīcijas noslēpums un kādi mūziķi bildēs pulcēsies šajā gadā? Par to sarunu turpmākajās minūtēs pie mums šorīt festivāla bildes organizētāji Tija Auziņa un arī divi mūziķi Aivars Hermans un Vjačeslavs Mitrohins. Labrīt, labrīt. Labrīt. Plašā kompānijā esat atnākuši. Jau ir izskanējis koncerts Ielūdzu Bilžu mūziķi un viņu bērni. Tas bija svētdienā, ja nemaldos, savukārt šodien būs folk koncerts, rīt jauno dziesminieku koncerts. Un tas nebūtu arī vēl nav viss. Cik apjomīgi un cik piesātināti mēs šogad bildes varam skatīt? Jā, šogad 8 koncerti bildēs. Un tā kā es varētu teikt, katrs koncerts ir festivāls festivālā, jo katrs koncerts pulcē 18-20 projektus, un manuprāt, tas ir pietiekoši daudz. Kā ar paaudzēm un kā ar paaudžu maiņu? Ar paaudzēm mums ir viss kārtībā. Bildēs uzstājas nu jau 3 paaudžu mūziķi, un to ļoti labi pierādīja arī pirmais koncerts, kur muzicēja mūziķi un viņu bērni, bet tas notiek arī citos konceptos. Mums ir ļoti daudz jauno mūziķu bildēs. Jā, tas ir vērtīgi, jo es domāju, ka ar veterāniem varētu nebūt problēmas, jo to kļūst aizvien vairāk katru gadu, kā mēs zinām. Ja? Jautājums vai nāk. Skarbais reāls. Nu kā, nu, dzīve, demogrāfija, kā mēs teikt. Bet runājot par 31. Gadu festivāls jau notiek. Nu, kur ir jūsu kodola reaktors? Ja? Kur tā jauda, kur tā enerģija to visu turpinā? Nu, laikam tajos mūziķos, kas mums ir visriņķī apkārt un ļoti daudz, paldies Dievam Latvijā. Varbūt... Jā, pilnīgi noteikti mūziķi rekord tepat arī kopā ar jums šorīt. Paldies, ka arī esat atnākuši tik agri. Noteikti nav vienkārši. Un ar visiem instrumentiem turklāt arī dzene. Bet jums varbūt ir kaut kas par, tieši par instrumentiem arī stāstams, jo nu, spīd tā kā jauns būtē. Jā, šī tā pilnīgi jauna. Es vakar viņu tikai nopirku. Es te Facebookā te izlielījos, un tur kaut kādi 300 pāri cilvēki jau man, kā saka... Tad šodien jūsu ģitārē mēs varam paredzēt debiju. Jā, pirmā reize publiskā telpā viņa skanēs. Bet 11. Oktobrī, 7. Vakarā, blūza koncerts, arī jūs tur, kungi, piedalīsieties. Ko varam sagaidīt no šī koncerta? Tas būs koncerts, kurā blūza stilā, ja manierē, tiks izpildīti latviešiem zinām un populāri skaņdarbi, kas šādā varbūt kontekstā šī muzika nu, nebūs dzirdēta. Viens otrs no tiem skaņdarbiem jau ir rakstīts kā blūs, piemēram, kā komunālais blūs, piemēram, kā miglas blūs stabulnieki, bet pārējās dziesmas ir tādas, kur tas blūs ir kaut kur dziļumā noslēpies, bet viņš ir faktiski tā kā vairāk bijis adaptēts nu, latviešu rādio 2 formātam, teiksim. Bet tā iekšējā sajūta tam autoram ir bijis faktiski rakstīt blues, jeb spirituēli, nu, inspirējoties no šīs muzikas. Jūsos kā izpildītājos man šķiet, ka blues ir pat ne ļoti dziļi apslēpies, bet jūs esat gandrīz tādi bluesmeņi pēc savu gara, abi divi. Es jums abiem diviem gribētu pavaicāt, kā ir tikšanās uz bilžu skatuves, vai ir citādāk nekā ikdienas spēlēs un saspēlēs? Nu, kā festivālā. Ļoti daudz muziķu un tā atbildība ir tomēr nu, jāspēlē maz. Un, saprat, tas ir visgrūtākais moments, kad jānospēlē kāds divas dziesmas, bet nu, tad jāparāt, ko tad ir proti. Citreiz, nu, varbūt jauniešiem, kad es arī jaunībā biju tā kā iznāca spēlēt, kamēr jau beidzās otrs gabals, tikai sāk skanēt. Nu, tas tā. Tā ir pieredze, dzīves pieredze. Bet, nu, tas ir tā lielākā grūtība un tāpēc liela atbildība. Būs droši vien tās improvizācijas žanrs. Mums, kad šodien jūs pēc kāda laiciņa kaut ko uzspēlēsiet, arī būs lūgums noteikti neiziet pārāk dziļā džemā. Ja nu, nevar teikt, ka tas ir pilnīgi improvizācija. Džez vairāk improvizācijas žanrs. Tomēr te ir ieprogrammēts, te ir ierakstīts un izdomāts. Ja? Nu, vienīgais improvizācija var mainīties un soliņka, var teikt, ka var paspēlēt viens, otrs var pamāta galvu, ja un spēlē tu, spēlē es, un tas ir tāds brīvais moments. Bet, nu, principā ir piedziedājums, un tā tālāk, un pantiņš, un vārdi, un viss, kas viss notiek. Viss tā kā parastējās dziesmas. Cik bildēs jūs paši esat piedalījušies? Atceraties vispār, kurš jums šis ir festivāls? Es neesmu piedalījies, liekas, vienās, bet tī zinu precīzi. Aivars ir stāvējis bildēs klāt, nu, jāsaka, pie pašu šūpuļu. Tātad viņš ir, nu, veterāns mums. Un projektos es pat laikam nespēju saskaitīt, jo tā lista ir ļoti liela. Nu, varbūt 40, varbūt 45 projektos tā kā. Un Vjačeslavs?
Arī daudz? Daudz. Man liekas, pirmais bija 96. gadā. Man liekas, es neatceros. Man liekas, tā, 6. gads ir. Tie vēl noteikti gribam jautāt 31. dzimšanas dienu šogad, bet nu, cik tad varam, tas svecītis būs jāliek tortē, kā jūs domājat, cik tālu varam cerēt? Nu, 100 vismaz. Nu, 100. Nu, es neesmu burva un prognozēt pieņemsim neņemos, bet, nu, kamēr muziķi spēlēs, nu, kad ja viņi būs kopā, tad mēs arī bildes rīkosim. Brīnišķīgi. Paldies, ka šodien esat kopā, un tagad, es domāju, pienācis brīdis, kad arī ģitārām laiks satikties vienā blūzu kompozīcijā. Tad lūdzu. Acīs versies, ko viņas redzēs, vai viņas redzēs, no sapņojušas. Sapņojušās, vai viņas gribēs vēl citus sapņus, jo viņas gribēs vēl citus sapņus, vēl citus sapņus, kas viņam dos. Ko sapņējušies, vai viņas gribēs vēl citus sapņus, ja viņas gribēs vēl citus sapņus, kas viņam dos. Tiešām dzirdam pazīstamās, kā tecījāt melodijas fantastiskā aizpildījumā. Komunāla blūza mēs par rīt panorāmas blūzu varētu pārdēvēt. Vismaz šajā reizē tas būtu ļoti atbūst. Vēl gribas gulēt, vismotā. Arī cena taisnība. 11. oktobrī blūza koncerts un paldies, ka atnācāt šajā rītā.